Pieci LV vlogs. Tātad, tas un tas, jāpasaka, kas es esmu un ko mēs darām. Čau, mani sauc Mārtiņš un mēs grasamies izspēlēt joku ar Magnusu Eriņu. Un tiem, kas nezin, neviens laikam īsti nezin, bet man ar Magnusu ir vēsture ar jokiem. Mēs mēdzam viens otru ik pa laikam izjokot. Ir daudz stāstu, ko es nedrīkst teikt, bet viens, ko es tev labprāt pateikšu. Kas ir arī iemesls, kāpēc es viņam gribu atriepties, ir tā reize, kad es izvācās no sava iepriekšējā dzīvokļa. Un pēdējā naktī, kad es tur gulēju, mums abiem ar Magnusu bija DJs ar krastumačā. Es spēlēju 5:00 un Magnus spēlēja 7:00. Es ierados mājās un Magnus dzīvo ļoti tuvu man un viņš pienāca pie manām mājas durvīm, pieslēdzās pie manas Bluetooth tumbiņas un pilnā skaļumā sāk spēlēt drum and bass. Liek piebilst, ka es pamodos un biju ļoti dusmīgs un 7:30 no rīta. I'm about to beat this bitch up. Un jā, šis ir iemesls, Magnus, kāpēc es tev rīt atriepšos. Rītdien ir 1. aprīlis, Magnus būs ēterā un es esmu atlasījis Magnusa populārākos fonus, kurus viņš izmanto savā ēterā, un aizstājis tos ar kaut ko citu. Vai tu vari pastāstīt, kas ir fons? Fons ir tas, uz kā Magnus runā. Magnusam ir 5 dažādi viņa iecienītākie foni. Šis ir Magnusa fons C. Ko jau 5 LV klausītāji varbūt ir dzirdējuši. Es visus no viņiem esmu paņēmis un nedaudz piekuriģējis. Britney Spears. Un mēs esam ielikuši studijā slepenās kameras. Tā kā mēs varam redzēt Magnusa sejas izteiksmi. Liela iespēja, ka Magnus arī izslēgs mikrofonu un pateiks kaut ko rūpju. Man tā gribas domāt. Tā kā visu to mēs rīt redzēsim. Šodien mēs veiksim sagatavošanās darbus, aizstāsim fonus. Un tad jau, rītdien tas saldēs ēdiens. Un šī ir 9. studija. Te atrodas kamera. Carmen. Čau, Carmen. Šī būs tā kamera. Ok, un tur sēdēs Magnus, jā? Jā, bet Magnusa joks nebūs vienīgais, ko mēs rīt izspēlēsim. Rītdienas laikā tu iespējams dzirdēsi dažādas dīvainas lietas 5LV ētrā. Vieno tām būs šī. Uzgriez un ir! Jā, tālūk. Ideja ir skaidra. Viss ir gatavs. Tehniski mēs esam gatavi. Morāli arī grūtākais būs rīt piecelties. Taču es zinu, ka Magnus ceļās 5:00 no rīta, jo viņam ir rīt ēters. Tā kā pats labākais būs rīt. Jā, ir 1. aprīļa līdz. Un mēs ceram, ka viss sanāks. Ja mums radio skatīties, ko dar Magnus. Mums vēl ir 2 minūtes. Mēs esam gatavi? Mēs esam. Vēl pusminūte. Tu klausies 5LV. Labinieks! 5 brauc ar Magnusu Eriņu. Labrīt, labrīt, labrīt. 4. 1. aprīlī ir 5 minūtes pār 8. Esiet sveicināti. Mani sauc Magnus Eriņš. Šobrīd atrodos Latvijas Radio 9. studijā. Un man bija tev... Man jau bija jāsaka to plānis. Ja tev tās dāgas vai dāgas, viņi jāpēc vienam. Šis slēdz pilnībā? Šis slēdz pilnībā. Krāte. Nu ieliec vēl. Krāte muziķi Sergejs Lazarevs. Kā pārvietojieties. Kas tagad vajadzīgs? Zvanīt?
Nu, tikai lūdzu, neklausies. Neklausies pārējus tikai. Ejam pie viņa. April! April! Es jau jūs jau to. Es atzīstu, nu vajadzēju tikai vienu, un nomainīju. Bet tu savāji vairāk. Es nomainīju visus. Nē, visus nē. Bet spēju palikt tas, kā vajag. Es nepaspēju. Es gandrīz sanātu. Nu, Magnus, tev ir plānā arī atriepties, varbūt? Man grēpuši, no jūkoņš izdarīja tikko. Tu nospēlēšu visas dziesmas otrādā, man apgriezt, ka skan atpakaļgaitā. Nezinu, ko viņš tad teiks. Būs klasikas džingls. Viņš uzliks klasikas džinglu, un tad atkal skanēs dāpēc. Bet viņš tad pārlika oriģinālo, vai tas ir tas? Tas tas, ko es liku vakar. Klasiku sākas. Latvijas radio 5. Uzgriez un ir. Es redzu, ka Magnus vairs nerunās uz foniem, viņš ir šo jau... Viņš negrib vēlreiz uzķerties. Bet es izdarīju to, ko es gribēju. Nelīdz galam, kā es vēlējos, bet es esmu atriebies par viņu darbiem. Un... Un gaidām, ko Magnus izdomās, lai man aprietos. Sveiciens 1. aprīlī!